Re! Viss ēters ir te! Vakar arī stāstījām par mediķu brīdinājumu streiku, kas tur iesākās vakar. Turpinās arī šodien. Un, protams, ka tas ir licis gan mediķiem pašiem savā vidē vairāk sarosīties un domāt par to, kādi varētu būt atbildes soļi no valdības. Un bez šobrīd tas skar arī sabiedrību. Jā, tātad streikotāju galvenā prasība ir atalgojuma palielināšana. Un šobrīd mēs tiešādi esam sazinājušies ar kolēģi Madaru Līcīti, kura stāstīs plašāk. Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien mediķu streiku otrā diena un uz sarunu esmu aicinājis Stradiņas slimnīcas sarodbiedrības vadītāju, ārstu anesteziologu Sarmītu Plomi. Labrīt. Labrīt. Vai šodien šajā otrajā streika dienā būs paredzami kādi pasākumi jums mediķiem? Šodien atpūtīsimies. Tur streikosiet? Mēs streikosim mājās, katrs savā dzīves vietā. Jūs strādājat Stradiņas slimnīcā un Stradiņas slimnīcā kā vakara stacijas slimnīcas vadītājs, tieši ārsti anesteziologi ir tie, kuri visvairāk šajā streikā streiko. Kādi ir tie jūsu ikdienas darba apstākļi? Jā, mums ir diezgan maz, ļoti daudz anestezioloģijā tiek iesaistīti rezidenti darbā, arī dežūrās, un daudzi certificēti ārsti meklē citas vietas, kur piepelnīties privātās struktūras poliklīnikās, un mazina slodzes, mēs paliekam arvien mazāk, ir reizes, un ja kāds saslimst, nākās atcelt arī operācijas, tā kā principā, nu, Arī māsiņas trūkst. Mums vairāk kā mēnesis jaunajā ēkā, ko uzceļ skaistu ēku, pēcoperācijas palāte nedarbojās. Nu, tieši māsu trūkuma dēļ. Protams, cilvēki slimo, mēs arī esam tikai cilvēki. Kāds ir noskaņojums šobrīd šajā streika dienā slimnīcā? Vai jums ir izdevies sazināties ar kolēģiem, aprunāties? Es neesmu sazinājusies, bet man pašai drusku ir skumji, ka tā tik maz apmeklēts tas bija. Bet es domāju, ka mēs neklusēsim, jo es uzskatu, ka visu laiku, acīm redzot, gan valdībai, gan saimai ir jāatgādina par mums, jo gadiem te vakar tā operācija māsa ieviņa jau pateica, ka pirms 20 gadiem un līdz šim pa lielam nekas nav mainījies, jo īstenībā jau tā dzīves dārdzība arī visu laiku aug. Nav jau tā, ka mums it kā kaut ko pieliek, bet nevarētu teikt, ka mēs no tā dzīvojam labāk. Es domāju, ka visa sabiedrība to izjūt, ne jau tikai mediķi, ja, bet nu, medicīna ir tā nozara, kur cilvēki, tas mūsu varbūt kļūdas vai kas, daudz vairāk izjūt, ja, un daudz sāpīgāk izjūt kā citās nozarēs. Kādēļ varbūt ir tā, ka par izglītību un medicīnu par šiem jomām mēs visvairāk runājam, un tajā ir visvairāk šo nesakārtoto lietu? Kā jūs tas grūti pateikt. Vispārībā medicīnu izmācīties nav viegli. Otrs, mēs strādājam ar pacientiem, kuri ir nu, norūpējušies depresīvi. Nu, viņi ir slimi cilvēki, un tas darbs nav viegls. Un nodaļās māsiņām, mums māsiņām arī nav nekādu standartu ieviesti, ja, cik māsiņām uz cik pacientiem jābūt. Nu, valstiski, es domāju. Un līdz ar to, ja kāda saslimst, reizēm paliek nodaļā mazāk personāli, ja? Nu, tas arī rada. Nu, mēs nevaram, ja mēs pārstrādājamies, mēs nevaram visu laiku smaidīt, būt laipni, nepieļaut kļūdas. Piemēram, es ik pa brīdim pieminu tos tālbraucēju šoferus. Viņiem ir noteikts laiks, cik viņi drīkst braukt, tad viņiem ir jāatpūšas. Medicīnā Latvijā nav tāda vienota laika, cik ilgi mēs drīkstam strādāt. Mēs nostrādājam tās 24 stundas un paliekam vai nu tajā pašā slimnīcā vai aizējam kaut kur citur strādāt. Mums nav tāda stingra uzskaita, jo papīri pacieši viss. Jūs minējāt, pirms tā Igaunijā ir aizliets. Es tā mediķim dzirdēju, bet ne. Strādāt vairākās iestādes. Jā, tas Latvijā laikam ir ierasta prakse. Man ir grūti pateikt, es to esmu dzirdējis, vai tā ir taisnība, man ir grūti pateikt, bet es ļoti ceru un gaidu, ka kādreiz arī Latvijā, bet nu, mediķiem atkal tā ir iespēja nopelnīt tā, lai var izdzīvot. Jo vakar man viens no kolēģiem, nu, viņš gan no atbalsta personāla, viņš teica, viņam alga ir, un 170 eiro viņam pietrūkst, lai vispārībā samaksātu rēķinus, ja, par ko mēs runājam, viņam vēl jādzīvo ir, un viņš teica, un viņš neīrē dzīvokli, tas ir viņa dzīvoklis. Mēs jau pamazām pietuvojamies šim sāpīgajam jautājumam par dārdzību. Galvenās jūs prasījis bija 10% pildus pie algas. Šogad solītie, likumā noteiktie, jau 19. Gadā mūs pievīla likumu neievērojot, un es domāju, ka valdībai, nu, visvairāk bija jāsaprot, ka likumi ir jāievēro ne tikai sabiedrībai, bet arī viņiem pašiem.
pēc dažām dienām saimes vēlēšanas. Taču cerība jums ir saņemt kādreiz šo pielikumu, jau vistuvākajā laikā nekādreiz. Es domāju, ka mēs neapstāsimies un mēs liksim par sevi manīt kaut mazā pūciņā, bet mēs liksim un atgādināsim, ka medicīna ir ļoti svarīga un veselība ir ļoti svarīga. Jo arī Dombura raidījumā par iedzīvotāju aktualitātēm medicīnas nozara visu laiku ir augstajā kaut kādā vietā aiz cilvēku dzīves līmeņa celšana. Nu, ceturtajā vietā, ja nemaldos, bija inflācijas mazināšana un tā. Bet medicīna visu laiku ir kaut kur augšgalā. Es nozīmē, ka protesta akcijas varētu turpināties? Jā, mūs neuzklausīs. Ja Stradiņas slimnīcā ieviesa internējā klīnikā jauno atalgojumu modeli. Tur vairāk vai mazāk, es sapratu, darbinieki ir apmierināti. Bet mums nav tikai internā klīnika, mums arī cits klīnikas. Un sanāk tā, ka tagad dažas māsiņas slimnīcā pelna gan rīz vai tik pats, cik ārsti. Ja? Nu, daži. Nu, mums ir vispārībā ļoti sarežģīta, laikam, tā atalgojuma politika Stradiņas slimnīcā, bet tas atalgojuma modelis, es nesaku, ka viņš varbūt ir pilnīgi nederīgs, bet viņš ir noteikti jāpārstrādā, jāpārskat, jo nevar, kad atbalsta personālām, kur jau tā ir mazas algas, kur nākamgad un aiznākamgad viņiem ir 0% alga pielikums, nu tā nedrīkstētu būt. Es jums teikšu šajā rītā lielu paldies par sarunu, un tagad kolēģi vārds jums. Paldies. Tik tāls saruna par mediķu brīdinājumu streiku, kam šodien otrā diena.